Riebiņu novada zirgaudzētava auļa ir viena no lielākajām Latgalē. Pašlaik audzētavā ir ap 70 šķirnes zirgu pārsvarā, tie ir Vācu Oldenburga šķirnes un Latvijas siltasinis. Lielākā to daļa tiek pārdota uz ārzemēm. Sporta zirgu audzēšanas nozare valstī tikai attīstās un zirgaudzētājiem nākas sastapties ar dažāda veida grūtībām. Latgalē tā ir zirgu vetārsta pieejamība. Tas ir tieši tāpēc, ka vetārsts ir aizņemts. Jo slodze vetārstiem Latgalē ir ļoti liela, un viņu gandrīz vispār nav. Ko tajos gadījumos jūs darat? Nu, man ir paveicies ar to, ka man ir ļoti, ļoti zinošs staļa pārvaldnieks Juris. Bez viņa es vispār nezinātu, ko darīt tādās situācijās. Jurim ir ļoti liela dzīves pieredze, tāpēc viņš var sniegt kaut kādus padomus, bet viņš nav vetārsts. Zirgu vetārstu trūkums ir viena no biežāk sastaptajām problēmām Latgales zirgaudzētāju vidū. Bieži vien palīdzība tiek sniegta pašu spēkiem vai tiek meklēta ārpus reģiona. Latviešu šķirnes zirgu audzētāju asociācijas valdes locekle pieļauj, ka viens no iemesliem varētu būt mazs lielo zirgu saimniecību skaits, jo salīdzinot ar citiem Latvijas reģioniem, kur ir vairākas lielās zirgaudzētavas, šeit vetārstiem nav tik plašas prakses un darba iespēju. Nav tā, ka šo vetārstu, kur ir tieši specializējušies zirgkopībā, ir pārpārēm. Bet, kā jau minēju, varbūt iepriekš ir šis nelielais zirgu saimniecību skaits. Nosacīti varbūt arī tā varētu būt maksātspēja. Cik tas izmaksā, ja viņš brauc no tukuma? Apmēram no tukuma bija 60, nu un plus pakalpojums, bet... Parasti šie cilvēki, kuri brauc, viņi cenšas un mēs cenšamies saveidot tādu kā vairāku saimnieku apmeklējumu. Un tad tās ceļa izdevumi izdalās uz galviņām. Nu, un, protams, katrs samaksā par savu pakalpojumu. Nosacīt, ko es aizņems. Nav tā, ka no rīta līdz vakaram tu strādā. Nu, ir tādas dienas, jā, kad pārvēda kaut kādi darbi lielākās saimniecībās. Jā, tā diena ir pilna. Tāda ar nepārdzāvstu darbu. Īstenībā Latgalē trūkst zirgu, nevis speciālisti, ja būs zirgi, būs arī speciālisti. Lai tas zirgu speciālisti algu nopelnītu, teiksim tā, ja, tad nu, viņam ar Latgaliem zirgiem viņam noteikti nepietiks. Šeit jau zirgas, tu ne tādā nu, periferijām, kur ir dažādi dzīvnieki, tu nevari specializēt tieši uz vienu dzīvnieku sugu, jo tas ir, nu, tu nevari ar to... Arī, tā saka, nopelnīt algu. Ja ieplānotās ārsta vizītes ir iespējams saskaņot laicīgi, tad gadījumos, kad ir nepieciešama steidzama palīdzība, speciālists no tālākās pilsētas atbraukt nevarēs, norāda Ligita. Bet ārsta tuvums un sasniedzamība ir noteicošs faktors, piemēram, zirgu dzemdībās, kas ir vissaspringtākais laiks gan pašiem zirgaudzētājiem, gan speciālistiem. Bija gadījumi, kad, piemēram, pa nakti vajadzēja braukt? Jā, ir mums tādi arī gadījumi. Andris parasti ir, viņš mums palīdz. Es zinu, ir arī tādi gadījumi, kad viņam pašam tajā naktī ir izsaukums pie cita zirga vai pie cita dzīvnieka. Un tad mums arī pašiem jātiek galā. Ļoti daudz tādu gadījumu, jā. Nav tā, ka visu nakti jāstrādā, bet divas reizes ir jāizdarās kaut kur. Ne katra nakti, bet no, diezgan bieži. Pārsvarā tās ir pēc dzemdību slimības un dzemdības. Es nebraucu nekur citur tālu, tāpēc, ka tas nav, nu, tam nav laika. Viens otrs tas, ka ārstēt dzīvnieku kaut kur, kaut kādas, nu, vai operācijas, vai tas kaut kur ļoti tālu, ja esi, tad tas ir, ja kaut kas notiek, kaut kāda komplikācija, pēc tam, nu, tu nevari fiziski, nevari izbraukāt. Pašlaik vienīgā vieta, kur zirgiem tiek sniegta plaša spektra medicīniskā palīdzība, ir Latvijas Lauksaimniecības universitātes veterinārā klīnika Jelgavā, kas skaitās arī modernākā veterinārā medicīnas klīnika visā Baltijā. Svetlana Dudarina, Karvis Gailums, Andrijs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.